Es jums hurikēnu, mums ir tīlās Dominiks, nevajag. Tikko, jā. Dominiks ir lats iekšā. Andrīnī, pasaulis tā atveks, lūdzu. Es pats centīšos. Tātad es lokoju Rainforest, Rainforest loko mani. Nē, es lokoju Ghost Rain, Rains mani. Un Gīns tad ko ir loko? Gīns nav mūsu kanālā. Ai, ja kāds brokās to arī? Es salgšu vārdus tiem brokastošu. Nav te tik daudz pretinieku, lai ņemt brokasto to. Tā. Labi. Pirmais šitas. Mani cits? Pirmais šitas brokasts ir. Mani hīlot. Anrīnī viss cits. Hīlojot, Anrīnī. Fiksi, Anrīnī hīlot. Neviens man nehīlo. Paldies. Es nomieru. Jā, viņa džams mēs ir. Jā, viņa džamo. Parepojiet mani lūdzu. Tad man atkal džams aizgāja, nu. Kāpēc mēs citam viens vienu target, citu target? Es takši broadcastu uzliku, jūs esi vispār kaut ko rubiet? Es jau trešo reizi to pašu target broadcastoju. Mani tīlē, mums ir džems, es nevaru vispār iedzēt esi. Atkal noģumoju. Tad tiešām ne. Rustu Matrix. Lauru vajag pamēģināt noturēt. Pamēģināt, es jau pilāju. Līdz tīlīs targets būs pamēģināšu. Jūs svilinat tos repērus? Es jau svilinu, bet neizmēju. Kuram es teicu? Rastu sitam? Rastu? Jā, ir broadcasts. Vēlreiz broadcasts. Pēc tam būs fliks. Es būšu līdz, tu līdz ātrāk. To give the commands to the drone requires you to have an active target. Fliks. Kuratorus var ir nelaist ārā, visicamāk tu netrāpīs pa viņiem, Anīl. Trāp, idejā. Jā, viņi te paši. Nē, drones arī pajāno iepat virsū. Tad mani sākas ist. Fliks palika tikai. Viens palika. Labi, tad viss kārtībā. Es nomiru uzreiz savu hurikēnu. Jā, mani pat neviens... Mani pat neviens nenolokoja. Nevarēja. Džemoja viņu baigi. Sorry, Rain. Es tev draudzu. Visus džemoja. Jā, viņu nenormāli džemoja, vecī. Tur bija 4-5 džemi pie mani. Vienmājas kā pārējiem vēl tur bija. Jā, man tāpat to hurikē nevedzēja. Es savu otru, kad man izlīdīšu ārā un šo jens.